tevi uzpirka, jo, tā, jo tie skandāli, kas tur ir. Nu, pastāsti! Nu, cik tev kameras ir mašīnā? Nav svarīgi! Tur bija kaut kāda, nu, es nezinu, 30 NBA spēlētāji, vairāk. Nu, tur tani, Kobe Bryants bija no... Nu, bija 48. Gads, jā. Es biju uz vizītes pie Floridas, jā. Mans skolas bija White Chocolate, Jason Williams. Jā, Jason Williams. Jā, viņš bija manais skolas, un mēs, kas bija tās divas dienas. Nu, tā tu ar viņu varētu spēlēt, viņš tev būtu tāds piespēles devs. Pieņemsim, ka tas nebija nekas nelegāls, teiksim tā.